mēs šodien runāsim. Tā būs tāda līderu sapulces vārds, būs priekš līderiem un priekš mācekļiem, lai katram ikvienam, kurš vēlās pieaugt un vēlās par kaut ko kļūt, un tas būtu ļoti labi, kad slava Dievam, lai top gaismu un gaismu tapa. Un mēs līderi sapulcē, mēs runāsim, un protams, ka viss sākās no vārda, kā ir rakstīts Jāņa pirmajā evaņģēlijā, pirmajā nodaļā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs, un caur viņu viss ir radies, kas ir. Un mēs saprotam, ka Dieva vārdam ir milzīgs spēks, liels spēks, ja? Un mēs kā Dieva cilvēki un kā kalpotāji un kā mācekļi un visi, ja? Mēs dzīvojam Dieva vārdā, dzīvojam ar Dieva vārdu, dzīvojam viņā, dzīvojam vārdā. Un, jo caur viņu viss ir radies. Un viena lieta, kas ir ļoti svarīga, vismaz nu, man un visiem līderiem un arī mācekļiem, ja, mēs dzīvojam Dieva vārda atklāsmēs. Jo Dieva vārda atklāsmes, tā ir mūsu elpa. Mēs elpojam, mēs ar to dzīvojam. Ko tas nozīmē? Dievs mums teica, cel draudzi. Tādu draudzi, kāda Kijevā, tos pamatprincipus, to būtību, ja to, ko Dieva gars ir atklājis vārdu. Un praktiski pateicoties tam, ka Dievs runāja vārdu, mēs arī sākām savākties kopā, vācāmies un bijām 2, 5, 10, 20, 30 un vairāk. Un mēs ejam tanī. Un mēs visi kopā ceļam draudz Latvijā un arī tagad ārpus Latvijas robežām. Mums ir internetu mājas grupas un ir cilvēki citās valstīs un mums ir jau sagatavota platforma, ja, mums ir pirmie soļi, mums jau ir mācekļi, gatavojās Bībeles skola, Mozus kalns, ja, un praktiski to, ko Dievs tev ir ielicis, to ar to dzīvo, tu tanī virzies. Un ir ļoti svarīgi, ka es varu pateikt no sevis un domāju, ka arī pārējie to saprot, kad tagad ir dievkalpojums, vai kad ir mācekļu skola, vai kad ir līderi, mums ļoti svarīgs ir vārds. Mēs cienām Dievu vārdu, mēs viņu vērtējam, un otrs nemazāk svarīgs ir viņa klātbūtne, dievkalpojuma laikā, viņa klātbūtne, mācekļu skolā. Viņa klātbūtne kaut vai mājas grupā, viņa klātbūtne, jo bez viņa nekā nav, ja? Ja viņa nav, Dieva vārds saka, mēs bez viņa nevaram neko. Un mēs saprotam to, kad, un arī es tā saprotu, jo es to esmu piedzīvojis savā dzīvē, ka tagad Dievs sūta vārdu tavā dzīvē, ka tu saņem vārdu, tas vārds izmaina visu tavu dzīvi. Vēl vairāk, viņš izmaina tavu dzīves ritumu. Tu varbūt dzīvoji kaut kur labi, auzēji savus burkānīšus, ķirbīšus, ja? Kaut kur tur, un atnāc vārds. Un vārds saka, celies, ņem savas paunas un brauc uz Rīgu. Un visi šokā. Kā? Tu ko? Tev taču te fazenda, vai ne? Tev te viss ir, kur tu brauksi tagad? Dievs uznāja, iedev vārdu un saka, es braukšu cel Dieva namu. Kāds varbūt teica, jā, malacis, kāds varbūt pateica, nav īsti ritīgi ar tevim. Kāds vēl kaut ko, bet iesākumā bija vārds. Un vārds, ja Dievs sūta tavā dzīvē vārdu, tev ir jābūt ļoti uzmanīgam, lai tu var to vārdu piefiksēt. Jo tu var nejauši to vārdu palaist grausīm. Dievs tik runā, a tu tik, ko? Jā? Kas tur bija? Ai, aizmirst, nepierakstīt. Tāpēc pats svarīgākais ir Dieva vārds.
kad Dievs runā tavā dzīvē, tas izmaina visu tavu dzīvi. Un es domāju, ļoti daudz var piekrist. Ja kāds varbūt tā savā dzīvē dzīvoja savu dzīvi kaut kādu, un atnāca Dievs uzrunāja tevi, un tu tagad esi pavisam citā vietā, un dari varbūt tādas lietas, kuras tu agrāk nekad dzīvē. Nu, nedomāt, ka tu viņas darītu. Es noteikti, nē. Ja? Tāpēc tev ir jāapzinās Dieva vārda spēks un atklāsmes spēks. Ir atklāsme, ko tu saņem. Ko tu saņem, piemēram. Tu zināji, ka tev bija, ka, nu, kad ir jārunā Dieva vārds, ir jāapliecina Dieva vārds. Bet tad tu saņem atklāsmi, kā to darīt. Un tad pēc kādu laika, kad tu dari tā, kā kungs tev atklāja, kā tev vajag darīt, tu var tā pastīties apkaļ uz iepriekšējo pieredzi, domāt, ko es vispār jau darīju agrāk. Vai es vispār darīju kaut ko ne to. Tāpēc es gribu, lai šitās šīs līderi sanāksmes, kur mēs nākam kopā, lai tu būtu gan uzmanīgs, jo tas vārds, kurš tev pieskārsies, var izmainīt pilnībā visu tavu dzīvi un izpratni kaut kādās lietās un kaut kādos jautājumos. Tāpēc mums vajadzētu attīstīt savā dzīvē tādu nostāju vai tādu izpratni, kā alt pēc vārda. Teikt, kungs, es gribu alt pēc vārda, es gribu viņu piedzīvot, es gribu saņemt. Kungs, ko tu gribi man teikt? Alt pēc atklāsmēm. Un tā, kad mēs augstam pēc vārda, un tā, kad mēs augstam pēc Dieva vārda atklāsmēm, tad tas ir tas moments, kas Dievam ļoti patīk, ka tu pievērš tam uzmanību, ka tu lūdzi, lai kungs atklāja man vārdu, es gribu izprast, es gribu saprast, ko tu priekš manis esi sagatavojis, un tieši tāds moments, tāds stāvoklis, Dievam ļoti patīk cilvēku dzīvē. Tāpēc, ja tu mīli Dievu, ja tu saki, ka tu mīli Dievu, tad tev ir jābūt tādām veselīgām malkām, lai Dievs tev atklāja, ko viņš priekš tevis ir sagatavojis. Un Dievs vienmēr atnāk pie cilvēka, kad Dievs redz, ka tas cilvēks vērtē viņa vārdu un tās atklāsmes, ko Dievs ir iedevis. Un tas ir ļoti svarīgi. Un es zinu arī, ka manā dzīvē, ko Dievs ir atvērts pa draudzi, dažkārt nevienmēr iet draudzē viss tā, kā gribās, nevienmēr visi attīstās tā, kā gribās, nevienmēr, nu, tevi uzņem vai pieņem vārdu vai vēl kaut ko. Un tad atnāk tāds moments, ka tev rokas nolaižās, tu nezini, tu tā kā vāgā negribi kaut ko darīt. Un kungs tev pieklauvē, viņš saka, augst man, augst, es tev atvēršu, es tev parādīšu, kas ir. Un kungs parādīja, ka mums līderismā, kas mums tikko sāk veidoties, jo mācekļi veidojās, kad nav pareizes izpratnes līderiem, kas ir kas. Un ir ļoti svarīgi, es ļoti daudz dzirdu, kad nu, saka cilvēki, es mīlu Dievu, es mīlu Dievu, es mīlu Dievu. Un mēs varam salīdzināt. Un vislabākais salīdzinājums ir, protams, es varu salīdzināt ar to, kā es mīlu sievu, vai sievu mīlu mani, vai kāds var mīlēt savus bērnus, ja tu mīli savus bērnus, ko tu dari priekš viņiem, un kā tu izturies, jā, un ko tu gādā priekš viņu, un vai viņi tevi ir pirmajā vietā, jeb kurā vietā viņi tevi ir, tu vienmēr cenšies pašu labāko saviem bērniem, es domāju, miesīgajiem. Ja? Ja mēs mīlam Dievu, un Dievs redz, ka mēs viņu mīlam, tad Dievs arī atverās un nāk pie tevis. Ir viena tāda lieta, ko es jau pateiktu, ka tagad Dievs redz, ka tu viņu mīli. Ne tas, ka tu saki, jā, es mīlu Dievu, bet kad Dievs redz, ka tu viņu mīli. Un vai Dievs redz? Mamma taču redz. Vai bērns viņu mīl? Vai viņš viņu māna? Vai viņš varbūt tās, nu, kaut ko neizdara vai vēl kaut kā? Nu, mamma jau redz, vai bērns mīl vai nē. Ja? Un Dievs tieši tā patās redz. Un mums ir svarīgi, ko viņš pateiks. Kad es mīlu Dievu, man ir svarīgi, ko viņš man pateiks. Ko viņš man liks darīt. Kur viņš man parādīs, uz ko man tagad pievērst uzmanību vai vēl kaut ko. Ja
Man tas ir svarīgi, ja? Ja, jo es gribu sekot kungam, es gribu darīt to, ko Dievs vēlās, lai es daru, tāpēc es saku, es mīlu kungu, kungs parāda man, ko tu gribi, lai es daru. Un man ir jābūt svarīgai katrai viņa gara izpausmei. Man ir svarīgi, kad viņš atnāk un kad viņa vārds atnāk un atnes viņa spēku man manā dzīvē. Teiksim, kad es parādu, ka man tas ir svarīgi, ka es to vērtēju, kad es, nu, es atdalu priekš tā laika, es pie tā piedomāju. Un tas tā ir viena daļa no līderu izpausmēm, nu, protams, no katra cilvēka, kurš meklē Dievu, ja, tā jābūt ir katrai tai izpausmē svarīgai, kad, ja Dievs atnāk tev kaut ko pasaka, tu saka, jā, nu, nav tas, ko es gan gribēju dzirdēt, bet, nu, labi, paldies, jā, lai nav tāda attieksme. Tāpēc mums ir Dieva vārds, kas atnāk mūsu dzīvē, viņam ir mūsu jāmaina, un man ir jābūt nostājai, ka es augsti vērtēju Dievu vārdu, ja, ka es varu pateikt, kungs runā manā dzīvē, ja, es esmu atvērts, es gaidu, arī tas saskan līdzi ar jaunatgriezto staciju, kur mēs mācījāmies un kur mācekļi mācījās vēl iepriekš, ja? Kad kungs, es gaidu tevi, tavs kalps klausās, runā uz mani. Tad mēs nonāksim pie tā slēdziena, kādam ir jābūt īstam līderim, ja? Kāds ir īsts līderis. Un mums, protams, šeit ir sanākuši līderi, ja mums nav jāprast, kurš te domā sev par līderu, kurš ne. Tāpēc, kad ir cilvēki, nu, varbūt mācekļi, jā, un es dzirdēju, ja tur partneros, ja tur, vai es varēšu izlūkt, vai es varēšu, ja, tev pieliek partneru grupā, un tev jau ir bailes, tu jau trīc pie visām miesām, kāpēc man te ielika, a, ko es varēšu, vai kā, varēs, ja tev pielika, tev iemācīs, mācīsies, pieņems, iemācīsies, praktizēs, darīs tikmēr, kamēr sanāks. Saprot, tas ir, mums jāsaprot, ka līderis ir tas, kas dara. Tātad ir ļoti svarīgi saprast, ja, ka par līderi nepiedzīmes, par viņu kļūst. Un es jau teicu svētdien, ja, kad, ja kāds ir, nu, uz sievietēm vairāk attiecās, tāpēc, ka, nu, sievietes tur saka, o, es nevaru, man tur bail, tur. Mani gadi, un vēl viss kaut kas, jā, ja? Tad, tāpēc, kas tur notiek? Pirmā fira. Aha, nu labi, tad mēs runāšu tālāk, kur izgriezīs, ko vajadzēs. Tad tiešā ētara, tas ir svarīgs. O, maza kļūmīte bija, bet iesim tālāk, tātad, katrs no mums ir līderis. Varbūt kāds domā, ka līderis ir tikai tas, kas stāv šeit priekšā. Ja? Un droši vien, ka tā arī ir, jo daži vadītāji skatās, ka tas, kas stāv priekšā, nu, tas ir līderis. Ja? Tad, protams, ka mācītāji šeit sludina stāv, vietnieki šeit stāv sludina, ja? Un tas ir normāli, un tas ir labi, tikai īstais līderisms un īstais līderis, viņš nav tas, kas tikai stāv priekšā un runā, tā kā viņš noiet no šīs platformas, ja? Tad sākās tā līdera dzīve īstenībā, jo šeit mēs redzam gatavu produktu, ka šeit ir sagatavots, cilvēks jau runā, stāst kaut ko, ko viņš ir sagatavojis, ja? Bet īstās līdera dotības parādās tad, kad cilvēks nokāp no skatuves vai aiziet no platformas. Ja? Un kamēr mācītājs ir uz skatuves, runā, jā, tas ir labi, ja? Viņš sludina ceļ Dieva namu, un tas tā ir. Un katrs, gan mācītājs Aigars, gan mācītāja Naģa, ja, mēs šeit runājam, tad ir mūsu palīgi, Virģīnija, kaut ko runā kadreiz, kadreiz Tamāra runā. Tas ir viens moments, bet lielais īstā tā līdera sapratne ir tad, kad mēs dzīvojam ikdienā. Un
Un es gribu, lai jums atnāk izpratni, kas tad ir līderis un kas mācekļiem ir jāiemācās. Un tas ir ļoti nopietni. Un tas ir katram pie sevis jāpiestrādā. Lai tu būtu par līderi, tev vienkārši ir jāizstrādā tāda īpašība sevī. Un tā īpašība saucās tāda, lai tu kļūtu par īstu līderi, vai arī īsts līderis ir tas cilvēks, kurš uzņemās atbildību. Kurš uzņemās atbildību par savu kalpošanu, kurš uzņemās atbildību par to struktūru, kurā viņš ir ielikts, kurš uzņemās atbildību par to, ko viņam kāds ir uzticējis izdarīt. Un tas ir līderis, kurš uzņemās atbildību. Tāpēc pats galvenais līderī, tā izpratne vai tā sapratne, kas ir līderis, tai sapratnē jābūt tādai, ka līderis ir tas, kurš uzņemās atbildību. Viņš uzņemās atbildību par savu struktūru vai par to lietu, kas viņam ir. Piemēram, mājas grupas vadītājs. Viņš uzņemās atbildību, ka, teiksim, līdz jaunajam gadam viņa mājas grupa pieaugs par 12 cilvēkiem. Līdz 12 cilvēkiem. Un viņš nelaiž to pašplūsmā. Es lūkšos, gan jau atnāks. Un viņš neko nedara, viņš tāpat gatavojās iet, kaut kā dzīvo savā dzīvē, ja? Un tad pienāk jaunais gads, viņš saka, nav. Tas nozīmē to, ka viņš neuzņēmās atbildību, lai viņa mājas grupa izaugtu līdz 12 cilvēkiem. Tas nozīmē, ka viņš neplānoja laiku, viņš negāja, neliecināja, viņš nereklamēja vai Facebookā vai vēl kaut kur nestrādāja, negāja, nedarīja, neprasīja Dievam, nē. Viņš laida, viņam pašplūsmā, viņš vienkārši dzīvo un pienāk, un viņš saka, man nesanāca, ja? Tas nozīmē to, ka cilvēks, viņš neuzņēmās atbildību. Jo, ja es uzņemos atbildību, tad es daru visu, ko es varu izdarīt, un Dievs nāk palīgā. Es daru dabīgo platformu, Dievs dara pārdabisko. Un rezultāts ir tāds, ka uz jauno gadu man ir 12 cilvēki, un kungs sadarbojās ar to līderi, kurš uzņemās atbildību. Un tā jebkurā jautājumā, ja? Jo pretējā gadījumā, ja mēs runājam par cilvēku glābšanu, Jēzus teica evaņģēlijā, ejiet un sludniet visai dzīvai radībai. Ja tu nesproti, ko darīt, bet tev ir tā atbildība, tu esi uzņēmies, tu esi pie Dievu lūdzu, saņem no Dievu stratēģiju, ko tu dari, un tu dari to, un Dievs iedos tev tos cilvēkus. Ja tu neuzņemies atbildību, tu gadiem velc kaut kā nebūt, un tev notiek kaut kā nebūt. Tas ir jāsaprot. Tātad vispārējais ir kaut kāds pielikums. Līderis ir tas cilvēks, kurš uzņemās atbildību. Ko tas nozīmē? Es uzņemos atbildību, ka es šodien izdarīšu to, iztīrīšu draudzi. Un es nesaku, vai man nav laika, es kaut kā pār, kaut kā es ne tā nepareizi izreikināju, gan jau es pēc tam. Nē, tu uzņēmies atbildību, šodien izdarīt, strādā kaut vai līdz 12 naktī, līdz vieniem, bet tu to izdari šodien, jo tu uzņēmies atbildību. Ja tu neuzņemies atbildību, tu to laik grausim, man nesanāca laiks, es nezināju, man tur tā, šitā nesanāca un tā. Tas nozīmē to, ka tu neesi uzņēmies atbildību. Ja tu uzņemies atbildību izlūk kādu cilvēku, vai konsultēt kādu cilvēku, vai iemācīties savā dzīvē praktizēt ar savu garīgo audzinātāju, kontaktēt katru dienu, ja tu uzņemies atbildību, tad tev sirdsapziņa neļauš, tev katru dienu būs jārunā, jāpazvan, tu noteiks laiku, tu sazināsies WhatsAppā vienalga kā, bet tu to izdarīsi, ja tu uzņemies atbildību. Ja tu neuzņemies atbildību, tev tas ir grausīgi, nesanāk šodien vēl, bija aizmigt tā. Ir jāsaprot, ka līderis ir tas, kas uzņemās atbildību. Katrs savā jomā, katrs par tām lietām, vai tā būtu slavēšana, vai tā būtu internetu mājas grupa, vai tā ir mājas grupa, vai tie ir partneri, vai tā ir tulkošana, lai kas tas nebūtu. Un mācekļi, kas mācās, viņiem ir jābūt par atbalstu saviem vadītājiem, līderiem. Viņi redz, ka kaut kur darba ir ļoti daudz,
Šo pirmā klāt pateikt, es uzņemšos atbildību par šo lietu. Es to izdarīšu. Nevis es uzņemšos atbildību un es aizmirsu, es nepadomāju. Ja? Atbildība nozīmē, ka tev tas ir jāizdara šodien, nevis jāatliek uz rītdienu vai vēl kaut kad. Tātad līderis ir tas, kurš uzņemās atbildību. Var sev pierakstīt. Līderis ir tas, kurš uzņemās atbildību. Ja tu neuzņemies atbildību, tev kas notiek? Tu kaut ko neizdarīji, tev atnāk sakāvi, tu saproti, oj, tur aizmirst, šita neaizmirst, tur aizmirst, un tad tu dzīvo tāds. Ir vēl viena sapratne. Varbūt cilvēks nemāk skaistu runāt, jo es bieži dzirdu, ka doli palūdzies, to es tā nemāku runāt, ja? Varbūt viņam nav kaut kādas teoloģiskas, nu, izglītības vai tur. Varbūt viņš daudz ko nezina. Varbūt viņam nav tāds vecums, lai daudz darbus darīt, viņš nevar vairāk, ja? Bet ir viena lieta. Ja viņš uzņemās atbildību, viņš ir līderis. Daudz ko nezina, uzņemies atbildību iemācīties, tanī jomā zināt visu. Strādā pie tās jomas. Lasi, klausies dievkalpojums tanī jomā. Prasi garīgam audzinātājam. Dari tikmēr, kamēr tu iemācies vienu jomu. Tad ej pie nākošās. Tāpēc arī līdiem ir ļoti svarīgi saprast, ka viņi jāmāk gan slavēt, viņam jāmāk cilvēki izlūgt. Jāveido attiecības ar Svēto garu. Jābūt stipram finansēs, partneros. Jāmāk evaņģelizēt. Un tā ir viena no tādām svarīgām lietām, kas ir vajadzīga mūsdienu līderiem, šeit mūsu draudzē, un arī mācekļiem, uz ko viņiem ir jāpieaug vai jāvirzās kādā virzienā. Un vienu noteikti var pateikt, ka līderisma būtība nav tajā, lai iziet tribīnē, lai atnāk šeitais platformas. Tā nav būtība. Lai tev neizveidojās priekšstats, ka labs līderis ir tas, kas stāv priekšā sludina un māca un runā kaut ko. Lai tas tev neizveidojās, ka ot, tā tribīna tev ir galvenais. Ja tu netiec tribīnē, nu tad beigas dzīve apstājās. Ot, lai tas nav būtiskākais, ja? Bet būtiskākais ir tas, lai tu varētu uzņemties atbildību un izdarīt to, kas tev ir uzticēts, ko Dievs tev ir uzticējis. Un ar to, ka tu to izdarīsi, izmainītos arī cilvēka dzīves, kas ir ap tevīm, ja tu esi līderis pie mājas grupā. Tev ir jāsaprot, ka tev ir jāuzņemās atbildība par katru cilvēku, kurš ir tavā mājas grupā. Par katru. Tev viņš ir jāizlūdz, tev ar viņu ir jākonsultējās. Tev ir jāzina, kā viņš dzīvo. Tev ir jāuzņemās atbildība par viņu. Lai tā cilvēka dzīve izmainītos mājas grupā, kurā viņš iet. Lai viņš iemācās lūgt. Lai viņš iemācās liecināt. Lai viņš saprot, ka pats svarīgākais ir glābt pazudušo. Un Dievs mācīs cilvēku un piecels un izveidos un pārveidos viņu ar vienu virzienu, ja viņš gribēs glābt pazudušo. Mēs neesam mājas grupā, lai attīstītu paši sevi tikai, nodarbotos ar sevis pilnveidošanos. Priekš tā ir pirmie soļi, priekš tā ir mācekļu skola, priekš tā ir Bībeles skola Mozus kalns. Priekš tā, lai tu mācītos, priekš tā ir garīgais audzinātājs, ja krievis labāks kā nastavniks, kurš tev māca, kurš ar tevi iet cauri, kurš tev rāda priekšzīmi, ja? Tev pats galvenais ir
uzņemties atbildību un darīt to, ko Dievs tev ir uzticējis darīt. Tāpēc vēl viena būtība, ja, ko es arī esmu ievērojis, un agrāk tas bija spiltāk, tagad jau cilvēki mainās, laiki mainās, gadi iet, jo jau kā tur bija. Līderisms ir tajā, lai rādītu piemēru. Tātad, kas ir līderis? Līderis ir tas, kas rāda piemēru. Līderis nav tas, kas atdod savu atbildību visiem citiem, lai viņi izdara, a pats sēž kā karalis un neko nedara. Līderis ir tas, un tas ir cevišķi svarīgi mājas grupā, līderis ir tas, kas rāda piemēru ar savu personīgo piemēru. Tātad, līderisms ir tas, kad tu kalpo cilvēkiem ar savu personīgo piemēru, kā tu dari, kā tu izlūd cilvēku, kā tu slavē kungu, kāds tu esi partneris, kā tu kalpo cilvēkiem, kāds tu esi mājās, kāds tu esi ikdienas dzīvē. Līderis ir ne tikai tas, kurš ir mājas grupiņā līderis, līderis ir ikdienā un kalpo cilvēkiem ar piemēru. Saviem mājiniekiem ar piemēru, saviem draudzes locekļiem ar piemēru. Tu kalpo ar piemēru. Tu pats kļūsti kā piemērs. Lai cilvēki var mācīties no tevis. Tātad tu esi piemērs. Un tas ir ļoti svarīgi. Ir ceļš garīgā izaugsmē. Es kā piemērs, es kā mācītājs, es kā piemērs saviem cilvēkiem. Tiem, kas mācās, mācekļiem, komandai, līdzcilvēkiem ārpusē. Es esmu piemērs. Es neesmu perfekts, es arī vēl mācos, bet ir lietas, kurās es esmu stabils. Un jebkurš līderis mūsu draudzē, viņam ir jākalpo kā piemēram. Viņš arī ir cilvēks, viņš mācās, bet viņam ir jābūt lietām, kur viņš ir stabils. Jo pretējā gadījumā viņš nevar būt līderis. Vēl viena lieta. Līderismā vai līderī kā tādā runa neiet par pašu līderi. Runa ir par citiem cilvēkiem. Ja līderis kaut ko dara, viņš to nedara priekš tā, lai viņu godātu, ievērot, ka viņš tāds labiņš, ka viņš tā izdarīja un tā, ja? Līderismā līderis dar priekš citiem, lai citus piecelt. Līderis nevar būt par pilnvērtīgu līderi, ja viņš visu laiku gaidu, nekā es gaidīju. Nu, es tā izdarīju, es to un visu laiku sevi izceļu. Tas nav pareizi. Ja tu kaut ko dari pareizi, tas ir slava Dievam. Bet tam nav jābūt tam, ar ko tu lepojies, lai sevi izcelt, ka tu esi redz līderis, lai tevi ieraudzītu. Līderis ir tas, kas palīdz citiem pieaugt, lai citi kļūtu lielāki, svētīgāki. Tā ir būtība līderismā. Jo Dieva vārds saka, kas pats sevi paaugstinās, taps pazemots. Un kas pats pazemosies, taps paaugstināts. Tāpēc līderi būtība ir nevis sevi izrādīt, cik tu labiņš, kā tu izdarīji, kā tu gaidīji to momentu, kad tu sapratīsi to vai šito. Līderis sevi nepaaugstina. Līderis priekš sevi saprot kaut ko un palīdz citiem, lai citi varētu pieaugt. Tas ir ļoti būtiski. Tātad, tāpēc mums ir jāsaprot, ka runājot par līderismu, tas nenozīmē, ka man jāparāda, kāds es esmu. Labs, gudrs, foršs. Man nav jāstaigā un jārāda, kāds es esmu. Un ko es darīju. Saprotam? Man ir jāpalīdz cilvēkiem pieaugt. Tas, ka es daru un man... un es esmu priekšā un daru, jau tāpat ir skaidrs, ka es māku un tam līdzīgi. Un ja vēl piedalās kaut kādās lietās, redz augļus, rezultātus, ja, ir skaidrs, ka māk cilvēks.
Bet tas cilvēks, kurš māca, tas, kurš ir līderis, vadītājs, viņam ir jāiemāca, lai katrs mācētu. Pretējā gadījumā sanāks tā, ka visu laiku tikai līdera pārējā tauta ir kaut kur nomalē. Mūsu draudzē katrs ir kalpotājs, tātad katrs ir līderis kaut kādā jomā. Viņš ir līderis, katrs. Un ja kaut kur viņš nav, tad viņš iemācīsies. Un darīs tikmēr, kamēr viņam izdosies. Jo Dievs teica, ka mēs esam galva, nevis aste. Nav tā, ka tikai līderi ir galvas, a pārējie ir astes, nē. Katrs ir kalpotājs. Katrs. Tāpēc līderisms ir tajā, ka es palīdzu otram. Līderisms ir tajā, ka es palīdzu otram. Tas ir svarīgi. Es palīdzu otram piecelties. Līderisms ir nevis, ka es sevi paceļu. Līderisms ir celt citus, palīdzēt citiem kļūt par līderiem, par vadītājiem. Un tas ir pats svarīgākais. Tāpēc mēs šeit esam, lai palīdzētu citiem. Es šeit esmu, lai mācekļi kļūtu par pilnvērtīgiem līderiem. Un ja kāds kļūs vēl lielāks nekā es, slava Dievam par to. Varēs daudz vairākiem palīdzēt, slava Dievam par to. Mūsu uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem. Celt, izveidot līderus. Tātad, palīdzēt citiem kļūt laimīgiem. Palīdzēt citiem tikt pāri kaut kādām lietām, kuros viņi neredz izeju, vai kaut kādiem apstākļiem. Palīdzēt cilvēkiem ieraudzīt uzvaru savā dzīvē. Tas ir līderisms. Un vēl viena lieta, tas attiecās gan uz mājas grupām, gan arī uz komandu. Īsts līderis, viņš ne tikai norāda, ej uz turieni vai uz turieni, vai dari to vai šo. Īsts līderis pats iet pa priekšu un parāda. Ja kāds nemāk lūgties, tad līderis ir tas, kas paņem aiz rokas un saka lūdzu tā. Un jāiemāc lūgt. Un nav jāstāst, pieņem, nepieņem vai vēl kaut kā. Gribi iemācīties, gribi kļūt, tu esi šeit nolikt šī vietā. Tātad lūdzu klausu savu garīgo audzinātāju, savu nastāvniku, un viņš tev iemācīs. Gan lūgt, viņš tev iemācīs, gan satikties ar svēto garu, viņš tev iemācīs lasīt Dievu vārdu, viņš tev iemācīs apliecināt Dievu vārdu. Pieņem to un mācies. Viņš tev iemācīs slavēt, un visu pārējo, tāpēc, ka viņš ir nolicis priekšā mācīt tevi. Un tad, kad viņš tev māca, tad nevajag teikt, es to nevaru, tas nav priekš manis. Nu, vienkārši dari. Viņš ir nolicis priekšā, viņam ir Dievs devis svaidījumu, iedevis, lai tu to varētu iemācīties. Pieņem to un dari. Un tas ir līderisms. Un tāpēc ir tā, ka es arī runāju. Kad mēs paši te runājām, kad no suņa piedzimst kucēni, nevar no suņa piedzimt kaķēni. Vai govs bija grūsna? Jo, man jau zirgs piedzimt, kā tas iespējams? Un lai tu nebūtu zirgs, tev vajag klausīt savu garīgu audzinātāju. Ja tev māc kā lūgties, ar 2 gadu paiet, tu vēl joprojām. Dari to, ko tev māca. Un tev izdosies. Un ja tev ir kauns, nekaunies, viss tam ir gājuši cauri. Tas ir jāsaprot. Tāpēc, ja kāds domā, ka līderis ir tas, kurš tik sēž un komandē, vai ja līderis ir tas, kurš mājas grupā, piemēram, katru izrīko, bet pats nedara, tas nav līderis. Tas ir diktators. Tāpēc līderis pirmām kārtām, visām lietām, savā mājas grupā, iet cauri pats. Viņš ir tas, kurš uzņemās atbildību. Ja ir jāiet evaņģelizēt, vai kaut kas ir jādara,
Viņš ir tas, kas uzņemās atbildību, nāk Dievu priekšā un prasa, kungs, atver kā. Un dara. Līderis neiet, neprasa citiem, tur es pareizi izdarīju vai nepareizi. Viņš staigā ar Dievu. Ja tu kaut ko nepareizi izdarīji, svētais gars momentāli uzrunās tavu sirdi. Tu jutīsi, vai tu pareizi izdarīji vai ne. Līderis staigā sadraudzībā ar svēto garu. Un svētais gars norāda viņam, ko darīt un ko nedarīt. Etalons ir Dieva vārds un attiecības ar Dievu. Ja kungs tev nesaka iet, bet tu no savu prātu domā, ka vajadzētu, tev nesanāks, tu gāzīsies. Tev vajag no Dieva atbildi saņemt. Līderis ir tas, kas neuzgrūž atbildi citiem cilvēkiem. Viņš iet pirmais pie Dieva. Gluži kā mūs. Gāja no Dieva prasīt, tauts stāvēja un teica, nē, ej pats, nē, mēs pieņemsim visu, nē. Ja bail bija lielāko daļu, negribēja attiekties no nepareiziem ceļiem. Tāpēc, īsts līderisms ir tad, ka tu ej pa priekšu un parādi ceļu. Tā ir mācītājiem, savā komandā, visā draudzē, viņš ir tas, kas iet pa priekšu, meklē no Dieva atbildi. Tā ir līderiem, lūdzu pa kādu cilvēku, nav atbildes. Lās Dievu priekšā un saka, kungs parādi, es kaut ko neredzu, atver man lūdzu. Tāpēc īsts līderisms ir tad, kad tu ej pa priekšu un parādi ceļu. Lūk, un tieši tādu līderi grib redzēt pie sevis Dievs. Tāpēc mācekļu skolā mums visiem ir jāmācās. Lai mēs tiešām kļūtu par līderiem, kur uzņemās atbildību un nesaka, es nevarēju to izdarīt tāpēc, ka man tas, tāpēc, ka man šitas, tāpēc, ka tramvajs nenāc, tāpēc, ka es nevarēju to izdarīt un to, tāpēc, ka es aizmirsu, tāpēc, ka es par to nepadomāju, nē. Līderis tāpēc ir līderis, ka viņš sēž mājās, atnāk, apstājās savos ceļos, pieraksta visu, izplāno visu, paskatās, un neko nedara pa galvu, pa kaklu. Jo pretējā gadījumā viņš dzīvo stresā, pirmajā kvadrātā, ja? Laikam tā bija. Lūk, kur tā lieta, tāpēc mums ir jāsaprot. Un es gribu, lai mēs šito tiešām katrs sev pierakstam, un tas attiecās kopsumā uz mācekļu skolu, kungs vienkārši rāda, kādiem ir jābūt līderiem, viņš mūs māca. Un tagad ir vārds, un tas vārds ir jāpieņem, un tas ir vajadzīgs katram ikvienam savā dzīvē, katram ikvienam māciklim, un arī katram ikvienam, kurš jeb kaut kad būs par māciklu, vai sapņos par līderi, vai gribēs būt darbā kaut kādā atbildīgā amatā, vai kaut ko sasniegt dzīvē, viņam būs uzreiz savā dzīvē jāsaprot, ka viņam ir jākļūst par cilvēku, kurš uzņemās atbildību, un viņš tiešām var nebūt daļrunātais, viņš varbūt necila auguma tur, vai vēl kaut kāds, ja? Bet ja viņš uzņemās atbildību, viņš izdarīs to lietu. Tāpēc arī par jauno gadu grib piemitināt. Mums līdz jaunajam gadam katrā mājas grupā ir pieņems lēmums, jābūt 12 cilvēkiem. Lūdzu, uzņemieties atbildību. Tā atbildība būs no jums. Varbūt tās jūs kā līderi varat pateikt, kungs, nu, es gribu parādi man, atver man. Jo kungs grib to iedot. Jautājums, vai tā ir tava atbildība, vai tā ir tev prioritāte numur viens. Varbūt tev viss kaut kas riņķi ir, to ir tas jādara, šits jādara, tas. Al, lai glābi pazudušo, tas kaut kur, nu, kaut kur. Tāpēc tas attiecās uz visiem mācekļiem. Ir cevišķi uz lauku rajoniem. Rīgā. Mēs to runājam jau kad? Oktobris tai, novembris, decembris, jums ir gaužām laiks palicis tāds, nu. Mums jāsaprot ir. Tas ir Dieva plāns. Tāpēc par līderismu es atkārtošu vēl vienreiz. Nolasīšu, jā. Līderis ir tas, kurš uzņemās atbildību. Līderis ir tas, kurš uzņemās atbildību. Un tev tas ir jāpieņem savā dzīvē. Līderismu būtība nav tajā, lai stāvētu šeit aiz kafedras,
Tas nav galvenais, lai stāvētu šeit aiz kafedras. Ja tu esi kādreiz stāvējis aiz kafedras un tagad kādu laiku nestāv, priecājies par to. Slavēj Dievu un saved kārtībā savu dzīvi. Līderisma būtība ir uzņemties atbildību un ar to izmainās cilvēku dzīves, jo tu esi uzņēmies atbildību par mājas grupu par cilvēkiem. Tu sludini viņiem, tu māci, lūdz par viņiem. Viņiem ir jāmainās no tā vārda, ko tu runā. No sākuma tev ir jāizmainās, tev ir jābūt cilvēkam, kas uzņemās atbildību. Līderisms ir tajā, lai rādītu piemēru. Tātad līderisms ir kalpot kā piemēram, lai cilvēki var mācīties no tevis. Tātad esi piemērs. Iemācies rīkoties ar telefonu. Iemācies rīkoties ar kompjūteru. Iemācies rīkoties ar to, kas tev nesanāk. Jo ja tev prasa un saka, ka tev jāiemācās, tad tu, es to nevaru. Man izdarīs kāds manā vietā. Tu neesi līderis, jo tu neuzņēmies atbildību. Tu visu laiku centies izbraukt pa freju, lai kāds savā vietā to izdara. Tā ir, diemžēl, taisnība. Līderismā runa neiet par mani, bet par citiem. Tāpēc mums visiem ir jāsaprot, ka runājot par līderismu, tas nenozīmē, ka man ir jāparāda, kāds es esmu. Jāizrāda sevi, es esmu līderis, ja? Un jāizkomandē citu un jānorāda. Tu dar šito, tu to, tu to, a tu pats neko nedari. Tikai gozējies tāds smukais. Tas nav līderis, ja? Līderisms ir tajā, ka es palīdzu citiem cilvēkiem, otram. Tātad, nevis es sevi paceļu, bet es ceļu citus un palīdzu citiem kļūt par līderiem. Tā ir mana atbildība. Mana atbildība ir audzēt, lai līderi pieaug, lai mācekļi kļūst par līderiem. Tā ir mana atbildība. Lai citi kļūst laimīgi, vai iziet no kaut kādām krīzes situācijām, vai māk rīkoties kaut kādās situācijās no Dieva vārda prizmas, lai iemācās skatīties uz dzīves situācijām caur Dieva vārdu prizmu, man par to ir jāuzņemās atbildība. Pašam tā rīkoties un iemācīt citus. Tā ir mana atbildība. Īsts līderis pats iet pa priekšu un pats visu dara un iemāca citus darīt. Lūk, tas ir tas, ko es gribēju pateikt. Ka līderis ir tas, kas iet pa priekšu un pats parāda ceļu. Tātad, lai kļūtu pa līderi, ja, uzreiz var pateikt, tev ir jāiemācās apliecināt. Tev ir jāiemācās apliecināt Dievu vārdu. Tev ir jāiemācās satikties ar svēto garu. Tev ir jāsaprot, kas patīk Dievam, kas nē. Tev ir jāanalizē savu dzīve. Pa līderi nevar kļūt teorētiķi. Lielāko daļu es gan esmu redzējis, un arī draudzē, kur es iepriekš agrāk biju, un arī vēl šeit, kad lielāko daļu pabeidzi līderu skolu 3 mēneši, un tu esi līderis. Tas tā nav. Tu esi dzirdējis līdera kursu, bet tu neesi līderis. Mums draudzē ir, kad mēs mācam un momentā prakse, lai cilvēks var ieraudzīt, kā tas darbojās viņa dzīvē. Jo, ja tu esi pabeidzis līderu kursu un dabūjis mandātu līderis, tas nozīmē, un ja tev nav bijusi prakse, tas nozīmē to, ka tu darīsi daudz kļūdas. Ir sevišķi, kad uz līderiem cilvēks atnāc pieņem Jēzu, 2 mēneši draudzē, 3 mēnešus pabeidz līderu skolu, dzīvo vēl iekšā, viss vecais dzīvo pēc veciem principiem, nav godīgs, nav taisnis, nav atdalīts priekš Dievu. Dzīvo kaut kādos savos aizspriedumos un viņš ir līderis. Nevienu cilvēku viņš nevar iemācīt. Viņš var tikai plikt teoriju pastāstīt. Darbos viņam apgaizīšana nav bijusi nekāda. Un tad izaug tādas draudzes un daudz cilvēku tādi, ja, un tagad sākās praksa ikdiena,
tad ir gaužām bēdīgs rezultāts. Un tad ir tas, ka Dieva slavas nav, klātbūtnes nav, jo Dievs nāk uz svētu atdalītu cilvēku, kas zina, kas viņš ir, ko Dievs viņam ir iedevis, kādu mantojumu ir atstājis, un ka viņš zina, ka viņš ir mantinieks un līdzmantinieks, un ka viņš dzīvo tajā. Tāpēc līderismas tas ir tā, ļoti nopietni. Un agrāk es arī domāju, ka tās ir muļķības, ka mums viens mācītājs teica, ka īsts līderis, lai viņš kļūtu tiešām par līderi, paiet no 3 līdz 5 gadiem. Un es tev teikšu, un katram var pateikt, ka tā ir pilnīgi taisnība. Ar dažam tas vēl ir vairāk. Dažam paiet 5 un 10 gadi, kamēr viņš saprot, kas ir kas. Un ja viņš pie sevis nestrādā un neuzņemās atbildību, tad arī pēc 10 gadiem nekā nav no tāda cilvēka. Tāpēc mums ir jāsaprot, ka mēs gribam ne tikai kvantitāti, mēs gribam kvalitāti, mēs gribam redzēt, kā Dieva slava nolaižās, mēs gribam redzēt, ka Dieva tūms ir spēcīgs draudzē un pie katra cilvēka arī viņa mājās, jo viņš ir atdalīts un pieder kungam. Tāpēc mācoties, kļūstot par mācekli, lai kļūtu par līderi, par vadītāju, lai Dievs tev atdala priekš kalpošanas, tas ir nopietni ceš un pie tā ir jāpiestrādā. Un vēl vienreiz gribu atgādināt katram ikvienam, kad ir svarīgi apstāties savos ceļos un izvērtēt savu dzīvi, it sevišķi līderiem, tāpēc, ka uz jums viss skatās. Un cilvēki, kas atnāk no pasaules, viņi visi atnāk sasisti. Un ja līderis nav apgraizīts un pats ir sasists, viņš nevar neko iedot tam cilvēkam, kas atnāca meklē dziedināšanu un patiesību. Tāpēc mums ļoti nopietni mēs iesim pie līderismu. Mēs skatīsimies, mēs mācīsimies, mēs salīdzināsim sevi, kā mēs atbilstam vārdam. Mēs paši iesim pa priekšu un mācīsimies. Mums ir labi, ka mums draudzē ir teokrātiskā kārtība, jo arī līderiem šad tad ir problēmas, un viņi var nākt pie mācītāja Aigara, pie mācītāja Naģas, un runāt un stāstīt savas lietas, problēmas, lai mēs viņus varam palīdzēt iznest gaismā, varam lūgt Dievu, lai Dievs varētu jūs dziedināt, visus līderus. Tāpēc kungs man parādīja, ka kungs grib celt mūsu draudzi, un mūsu līderiem nav pareizes izpratnes, kas ir līderis. Un tas nav nekas vieglas un tāds, nu kas tad tur man fiksi sanāks? Nē. Mēs strādājam būtībā saknē pie cilvēka sirds, lai cilvēks var uzņemties atbildību, un lai viņš ar pilnu atbildību var saprast, ka ja viņš ir uzņēmies atbildību par mājas grupu, tad viņš mainās pats, un no tā, kā viņš iet pa priekšu un rāda citiem savu piemēru, mainās cilvēku dzīves. Kaut kā tā. Tas ir tas, ko es gribēju šodien pateikt, un nākošajā mēs mācīsimies, kā noteikt līderismu, kā to ieraudzīt. Jo tas ir ļoti būtiski. Jo pretējā gadījumā mēs vienkārši izdzīvojam dzīvi. Mēs gribam redzēt Dievu slavu. Mēs dzīvojam pēdējā laikā. Mums ir jāsagatavo savi iekšējie trauki, lai Dievu gars var piepildīt mūs. Lai mēs varam tiešām būt svēti, atdalīt tam kungam. Jo ja ir rakstīts, ka netopiet šai pasaulē līdzīgi, tad tu ikdienā var piedomāt un pastīties, vai ja es tā dzīvot, kā tu dzīvo, kāda būtu viņa nostāja, kāda ir viņa būtība, ko viņš teikt, ja? Labi, piecelsimies, pielūksim kungu. Slavu tev, dārgais kungs, slavu tev, dārgais kungs, mēs tev pateicamies un slavējam, dārgais kungs.
Mēs Tev pateicamies par vārdu. Mēs Tev pateicamies, dārgais kungs, par to, kādu cilvēku Tev patīk, kādus Tu gribi redzēt savus līderus, savus izredzētos, Dievu dēlus un meitas, dārgais kungs. Dievs, maini mūsu, dārgais kungs, Jēzus vārdā, lai mēs esam cilvēki, kas uzņemās atbildību. Lai mēs esam cilvēki, kas uzņemās atbildību, dārgais kungs, veido mūs par tādiem, dārgais svētais gars, piepild mūs. Maini mūs, dārgais kungs, lai mēs varam būt tie, kas ejam pa priekšu un parādām citiem ceļu. Kad līderis ir tas, kas nepievērš sev uzmanību, bet kas palīdz citiem, dārgais kungs, mēs lūdzam Tev to Jēzus Kristus vārdā. Palīdz mums to izprast, dārgais kungs, mēs gribam būt tādi vadītāji, mēs gribam būt Tavi dēli un Tavas meitas. Mēs gribam būt tie, dārgais kungs, kas rāda ar savu dzīvi piemēru, dārgais kungs. Lai mēs varam uzņemties atbildību, dārgais kungs, un lai ar to tiktu izmainīts citu cilvēku dzīves. Dārgais kungs, tāpēc, ka tā ir mūsu atbildība, tāpēc, ka Tu, Dievs, esi uzticējis tos cilvēkus mums, dārgais kungs. Tu esi uzticējis tos cilvēkus mums, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Dārgais svētais, kas nāc un maini mūs, dārgais kungs, maini mūs. Maini mūsu, dārgais kungs, palīdz mums būt tiešām līderiem ar pilnu atbildības sajūtu, dārgais kungs. Mēs Tev pateicamies un slavēm, dārgais svētais gars, piepild mūsu, dārgais kungs, piepild mūsu, dārgais kungs, piepild mūsu, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Piepild mūsu, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Piepild mūsu, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Mēs slavējam un godinām Tevi. Mēs slavējam un godinām Tevi, dārgais kungs, nāc un vadi mūs, nāc un piepild mūs, nāc un šķīst mūs, dārgais kungs. Dārgais svētais gars, patiesības gars uzrunā mūsu sirdis, vada mūsu, dārgais kungs. Mēs gribam tiešām būt cilvēki, kas uzņemās atbildību Dievu priekšā par citiem cilvēkiem. Tāpat, kas uzņemās atbildību mājās par saviem mājiniekiem, kas uzņemās atbildību par vīriem un sievām un par bērniem, dārgais kungs. Lai tēvi var uzņemties atbildību par saviem bērniem, mācīties kopā ar viņiem, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Lai vecāki var uzņemties atbildību par saviem bērniem un neuzgrūst to vecvecākiem, dārgais kungs. Jēzus Kristus vārdā, dārgais kungs, es lūdzu, dārgais kungs. Lai cilvēki var uzņemties atbildību samaksāt savus rēķinus, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā. Mēs slavējam un godinam Tevi, Dievs, mēs slavējam un pateicamies Tev, dārgais kungs. Māci mums katram ikvienam uzņemties atbildību un īstenot to, dārgais kungs, mēs slavējam un pateicamies Tev. Slavu un godinam, dārgais kungs, slavu un godinam, dārgais kungs, mēs slavējam un godinam Tevi. Mēs slavējam un godinam Tev, dārgais kungs, mēs slavējam un godinam Tev, dārgais kungs, mēs slavējam un godinam. Svētais gars pieskaries, maini mūs, dārgais kungs, maini mūs, dārgais kungs. Maini mūs, dārgais kungs, dārgais svētais gars nāc un maini mūs iekšē. Dari mūs par uzvarētājiem, dārgais kungs, katrā dzīves sfērā, dārgais kungs. Mēs slavējam un godinam Tev, mēs slavējam un godinam Tev, mēs slavējam un godinam Tev. Jēzus vārdā! Amen. Āmen, āmen, āmen. Tā vai ir kādi, kas ar mums tieši.